skaistākā lauku saimniecība, 2016 dalībnieki, laureāti, komisija, atbalstītāji, cienījamās dāmas, godātie kungi. Man ir patiesi prieks jūs šodien šeit, atjaunotajā Rīgas pilī, sveikt, jo jūs esat cilvēki, kas ikdienā ar savu darbu parāda to, ka arī jebkurā Latvijas novadā ir iespējams izveidot skaistu saimniecību, viņā darboties un to darīt nevienu vienu paudzi. Latvija lepojās ar saviem cilvēkiem, jo mūsu cilvēki ir neatņemama Latvijas sastāvdaļa, un tā ir mūsu vērtība. Vērtība, kurai jūs izveidojat savas saimniecības, dodat vēl šo papildus vērtību. Un redzot arī šeit šos jaunos cilvēkus, jauno paaudzi, man ir patiesi prieks redzēt to, ka mēs Latvijā, protam, ne tikai uzturēt savu pamatnodarbi savās lauku saimniecībās, bet līdzās pamatnodarbei arī attīstīt kaut ko jaunu, kaut ko neredzētu, kaut ko, kas tuvāk sirdī, piemēram, iekopt un izveidot kādu modernu dārzu, puķu dobi. Tas man arī patīk pašam. Un, protams, man ir prieks, ka mēs meklējam arī laukos plakus pamatnodarbei jaunus veidus, kā savu saimniecību padarīt vēl labāk. Vai nu tie, teiksim, ir zirgu audzēšana, kā Ilze, un man ir bijis gods vienīgajā no visiem konkursa laureātiem šajā saimniecībā būt vairāk kārtīgi. Protams, citā statusā nekā prezidents, bet citā statusā. Man ir prieks, ka mēs audzējam gan trušus, gan puķes, piparmētras izrādās, mēs arī mākam darīt zirņus, pupas un daudz ko citu. Tā kā mēs esam tiešām inovatīvi, radoši, protams, atrast jaunas nišas, lai līdzās tradicionālajai graudkopībai, augkopībai, lopkopībai, cūkopībai, mēs tiešām atrastu kaut ko jaunu, kas piesaista ne tikai jauniešus mūsu saimniecībām, bet piesaista arī viesus, no tuvām zemēm, no tālām zemēm, mūsu pašu Latvijas cilvēkus, jo, manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, lai katrs pilsētnieks vismaz reizi būtu bijis laukos, lai tiešām redzētu to, ka piens nav nopērkams tikai tetrapakās, bet ka pieniņš nāk no govs un tā tālāk. Tāpēc man tiešām ir liels prieks, ka mums laukos veidojas dzimtas mājas, kur no paudzes paudzē mēs veidojot savu saimniecību, stiprinam savas dzimtas mājas, stiprinam savu dzimtu, jo stipras dzimtas veido stipru Latviju. Tāpēc gribu jūs visus sveikt saistībā ar konkursa noslēgumu. Un komisija ļoti rūpīgi strādājas un šodien tiks paziņoti rezultāti, bet vēlreiz gribu jums novēlēt, lai jūsu saimniecības plaukst un zeļ, jo tikai tad arī Latvijā varēs plaukt, un lai nākamais gads būtu daudz labāks par šo gadu, jo mēs būsim stiprāki. Un kā mēs redzam no jums, kā no saimniecību īpašniekiem, ka mēs spējam būt stipri, mēs spējam rūpēties par savu ģimeni, savu saimniecību, par savu novadu un, protams, spējam rūpēties par savu valsti. Esam stipri. Paldies!